visu laiku. Labākā mūzika. Radio SVH. Labdien, cienījamie klausītāji. Šis ir Radio SVH. Šis ir tāds neparasts ēters, protams, jūtīgs. Un, diemžēl, man nāks turpināt savu pavieglo rītu jau daudz savādāk. Tajā mūsu laika ritējumā, tajā kosmiskajā lielajā kopumā, burtiski pagājuši, nezinu, tas nav pat vakara aizak, tas ir burtiski dažas sekundes desmitdaļas ir pagājušas no tās traģēdijas, un tādēļ vien jau ir grūti runāt, un tādēļ arī brīžam to varēs arī just. Es atvainojos jau iepriekš. Un tomēr mēs šeit studijā turmākās stundas esam sanākuši kopā mūziķi un brīnišķīgi jauka enerģētiski cilvēka Aivara Brīzes paziņas, kolēģi, draugi, tuvākie cilvēki, vai atcerētos un vienkārši pieminēt un varbūt arī kaut ko saprast šajās divās stundās. Es jau tagad, laika gaitā varbūt mūsu sastāvs mainīsies, mums nāks klāt vēl kādi cilvēki, var tagad pieminēt, ka ir mūziķi Fēliks Ķiģelis, Guntars Mucinieks, viņa līva laika kolēģis, Bundzinieks un arī ierakstu magnāts Guntars Račs, dzejnieks arī un viņa draugs Elita izdevējs pārstāvi un viņa draugus arī Elita Milgrāvi. Un, protams, dzīvesbiedre Elita Vēdemane, viņas meita Linda. Tā mēs tā esam pašlaik. Un tieši tādēļ varbūt es gribētu sākt ar vērsties uzreiz pie Elitas. Dien, Elita, un es teikšu tā, pie sevis es padomāju, ja es būtu tavā vietā, bet es tā nevaru būt, protams, bet tā teorētiski, es nevarētu atnākt, bet zinot to, ka vīrieši ir vājāki, vai ne, to mēs jau visi zinām, tad paldies, ka tu esi jau tagad pie mums un varbūt dalīties dažās detaļās. Tāds tīri jautājums varbūt. Kā tas tā sanāca 21. Gadsimtā? Nu, tā jocīgi, kad mēs esam uzvarējuši, nu, tīri pa tādām detaļas lietām, esam uzvarējuši dažādas slimības un visu, un ka piepeši, nu, tā tas ir bijis. Kā? Kā tu biji vistuvāk tam uzreiz klāt? Un... Jā, nu, nav skaidrojami, kā var mūsdien Eiropā, mūsdien modernā Eiropā, divu dienu laikā aiziet bojā cilvēks, kurš mums tam bija pilnīgi vesels. Un ja viņam sākās ar kaut kādu nožēlojumu klepu, pēc tam pārgāja tikpat nožēlojumā gripā, banālā gripā, es varētu teikt, un divu dienu laikā viņa plaušas neizturēja, viss plaušas alveoles bija pilns ar asinīm, un viņš vienkārši nosmaka slimnīcā. Iepriekš jūs kaut kas manīts, nu, par šo līniju, tādu veselības līniju, tieši plaušu un viss, kaut kas viņam agrāk ir. Nu, mums visiem ir tā, ka mēs saslimstam kaut kādam rudens iesnā vai kaut kādu viegu klepiņu, bet mēs nekad tam nepieršam uzmanību, gan jau pāries. Un, vai es arī kaut kādu klepu daboju kaut kādā trešdienā, viņš saka, nu, es tad drusiņi klepoju, bet nekas arī tieši slēpot atkal. Viņš aizgāja slēpot, atnāca atpakaļ un teica, ka viņam temperatūra, laikam, sacēlusies ir. Bet, nu labi, nu temperatūra, nu kurā no mums nescēlas temperatūra reizē, vai ne? Un tad nākamajā dienā viņš pateica, ka viņš nav gulējis pa nakti, viņam ir bijis slikti. Un, pagadās, ka tam viņš negāja slēpot vairāk un vienkārši gaidīja to svētdienas rīt, lai varētu doties atpakaļ uz mājām. Un svētdienas rītā viņam bija 39 grādu temperatūras. Viņam, protams, pa telefonu teica, lūdzu, Aivar, meklē medicīnisko palīdzību tur uz vietas. Nu, tas taču ir nieks, nu, pāries, nu, es esmu saaukstējies. Nu, kuru vīriet var labprātīgi aizdabūt pie ārsta, jā? Tas vienkārši neiespējami. Un dabēju, ka viņš neaizgāja pie ārsta un devās ceļā kopā ar vienu kolēģi. Devās ceļā uz mājām atpakaļ.
Jā. Mēs gribētu tādā iet, nu, var teikt, to filmu tā tīt mazliet atpakaļ. Kāds bija viņa, nu, tas pēdējais, jāsaka tas vārds, pēdējais mēnesis, ar ko viņš dzīvoja, ko viņš darīja, kādi bija viņa plāni? Viņa... Viņam bija milzīgi plāni, viņam pašam piezīme bloku nebija, kaut gan es katru gadu 31. decembra viņam to dāvināju, viņš nekad nemācā neko ierakstīt tajā piezīme blokā. Nu, mākslinieks taču. Mm-hmm. Es viņu saprotu. Jā. Un viņš lūdza man visus savus plānus pierakstīt, un novembris bija pierakstīts pilns ar koncertiem dažādiem, kur viņam jākoncertē ar Feliksu, ar Leģionu, ar mani. Un viss bija pilns, es pat nesapratu, kā mēs to visu pareizam paspēt. Arī uz decembri bija plāni kopā ar Ziemassvētku Rozi. Ar ļoti daudziem plānu bija, man tie plāni pierakstīt šobrīd blokā, un es nezinu, ko ar viņiem darīt. Un tad pirms tā viss, pirms es, nu, koncerts sērijas vai slodzes, tad bija domāt tāda spriedzes noņemšanai, tāda maz atpūta. Es neteiktu, tā būtu spriedzes noņemšana, tā nebija atpūta, tas bija smags darbs, jo viņš gatavojās kļūt par kalnu slēpošanas instruktoru, mācīt citiem slēpot. Bet jau trešā dienā viņš saprata, ka viņš pats grib būt kings uz kalna, un nevis mācīt citiem būt par kingiem. Un tas ir pilnīgi cits, tā ir pilnīgi cita pieeja slēpošanas metodikai, un viņš saprata, ka tas tomēr nav priekš viņa. Bet slodze bija ļoti smaga, turpat sportistiem grūti izturēt. Konkrēti, kurā vietā viņš... Austrijā. Es domāju, mēs varētu ieklausīties un paklausīties viņu, nu, tagad jāsaka jau tā, pēdējo ierakstu, tad oficiālo studijas ierakstu, dziesmu pasauli deg, kur jā, tas ir mūsu rīcībā. Muzikāls projekts ar nosaukumu Rudens vai muzikants. Es pieļauju, ka Feliks vēlāk par to pastāstīs vairāk, bet tagad noklausīsimies pašu dziesmu. Negaisa miers, kā pirms vētras tas virmo gaisā. Nakts pieskāriens, melnās lāsēs gar logiem laistās. Pasaule deg, pasaule deg, visa pasaule sādeg liesmā. Sabudzīvi tā
Pasaule deg, tā rudens vēja muzikants, jeb leģendārais Līvs Aivars Brīze, savā pēdējā ierakstā. Mēs parasti šo vārdu pēdējais attiecībā uz muziķiem sakam ļoti reti, jo nevarētu teikt, ka tas ir viņa pēdējais ieraksts, tas ir varbūt jaunākais, bet šajā gadījumā šīs vārds pēdējais atbilst patiesībai. Tā nu ir. Dzīve saliek visu pati savās vietās, gribam mēs to vai ne. Pie mums rādies VH studijā Aivara Brīzes laika biedri, draugi. Arī dzīves biedri Nelita, lai gan es kaut kur biju lasījis, ka Elitai dikti nepatīk, ka viņus sauc par dzīves biedriem. Bija pat doma kļūt par vīru un sievu beidzot. Tad, kad es taisījos braukt uz Poliju, tagad pirms vēl Aivars bija dzīves, un tas bija vēl... Viņš bija dzīvs vēl, nu, 12 stundas. Tad es saviem draugiem teicu tā, paliksi dzīvs, aprecēsimies. Tā kā nesanāca. Varbūt arī kaut kas nav sanācis kopā ar Aivaru līdz galam viņa kolēģim, draugam Feliksam Ķiģelim, vai viss, ko jūs bijāt plānojuši, vai tas ar... Vai tas īstenojās? Feliks, arī par šo dziesmu un projektu rudens vēja muzikants bišķi pastāsti. Šausmīgi daudz ko teikt. Nu tad, lūdzu. Otrdien Aivaram bija jābūt mājās. Vakar mums bija pie viņa mājā jāsatiekās divatā jāiziet jauniem gabaliem cauri, jo... Kā jau Elita teica, viņam baigās slodzes bija uz novembri un baigi nolikām tā stabili, ka novembri mums bija jābrauc, jāierakstā 6 gabali. Somijā? Jā, un vispār mēs jau vilkām uz to, lai tas ir kārtīgs, sākām ar vienu citu ideju šo projektu, kurš šausmīgi organiski vispār tapa nesamāksloti un vispār tam bija jābeidzās kā Aivara riktīgam tādam solo albumam Aivars Brīze. Daudziem nav nācies ar viņu kopā strādāt, varbūt tu var pastāstīt dažos teikumus, ja tas vien ir iespējams dažos teikumus izstāstīt. Kāds viņš ir kā mūziķis? Cik viņš ir prasīgs pret otru, pret sevi? Man ir jāpateicās Dievam, ka es laikbietrs biju tādam cilvēkam, jo un varbūt objektīvi ir to ļoti, ļoti grūti nu, novērtēt, tāpēc, ka es Aivaru savādāk zināju. Viņš man bija 10 gadi, viņš jau bija man autoritāte, jo, kad Līvas spēlē Liepājas dzintarā, es biju tas mazais puišals tur kadrā, kas ar Latvijas karogu. Lieliem džekiem uz pleciem un, nu, priekš manas Aivars bija pavisam kaut kas cits. Viņš bija man tēta draugs. Nu, kā es varu? Viņš bija tas cilvēks no Līviem, kurš man visu mūžu pa dēlu saukāja. Nu, paceļ telefonu. No sveiks dēliņi! Tā, nu, aizstāvs, padomu devējs, nu, viņš bija manam tētim ļoti, ļoti, ļoti labs draugs, tāpēc, ka tētis bija tieši tas, kas Aivaru uz Līviem aizvilka, kad šito otrdien izdzirdēju, vienkārši man bija afekts, vienkārši iestājās, jo, kāda otrdien, ne, tas bija, tas bija nu pat, man jau, jā, jo, mēs Somijā pirtī sēdējām, es atcerējos, smagi pastrādājām visu dienu, un tur forši tāda lieta, ka tur var dzīvot uz vietas, un pirts arī ir, un mēs ejam pirtī, un 50 gramu Henesijas pirms pirts, un tad sākās sarunas vienkārši pa dzīvi, un tad viņš vienkārši tā izpļāva. Zini, Es ka fāteri satīkšu, es pastāstīšu, kāds tu esi kļūs, Džeks. Bet varbūt es tagad pārtartot šo klusumu, tomēr atgriezīšos 80. Gados, kad Aivars vēl muzicēja barometrā un vēlāk arī Neptūnā, un
Šī dziesma konkrēti man iespiedusies visvairāk atmiņā tieši no viņa repertuāra, tā ir dziesma par sevi. Grupa Neptūns, 80. Gadu, Gunters Radži zinās teikt precīzāk, kurā gadā tā ir izdota, bet man šķiet, ka tai, 83. Gads, tai tagad ir jāskan ēterā. Dziesma par sevi, tāds ir arī nosaukums. Piedod vēlreiz. 83. Gads, drīzāk 84. Tas ir. Mm. Man šī dziesma tiešām asociējas ne tikai fonētiski, bet arī vizuāli no vienas varavīksnes. Varavīksne bija tāds krāšiņas klipiņš, viņš ūsās garos čirkainos matos, šķiet apspilnētās kļušanais, jo tajā laikā tas bija populāri. Un tā pirmā dziesma arī, kas tika ierakstīta ar Neptūnu savu laiku. Faktiski tās pirmais reālais viņa singles, pirms tam viņš spēlēja varu metrā, tur, man liekas, bija kaut kāds cover versijas tikai, bet ar Neptūnu šis bija tāds pirmais singles. Nu, man arī kā reiz pie bungām sēžot, tas bija tāds debijas ieraksts Latvijas radio. Es ļoti labi atceros tā laika. Paklausīsimies šo dziesmu.
Greenfield dāvā iespēju laimēt vērtīgas balvas. Pērciet Greenfield tēju un laimējiet katru dienu mobilo telefonu, katru nedēļu planšetdatoru vai galveno balvu 5000 eiro. Tēja Greenfield atļauja 3363. Pie mums Imantā ir tā. Ja atnāc uz atvērto durvju dienām dammes liepās, tad paliec uz dzīvi. Jo kur citur vēlamā dzīvokļa plānojumam atradīsi pilnībā gatavas, turklāt dažādas apdares variācijas? Kur vēl dāvanā ir tādas iebūvētās virtuves? Labiekārtota vide rotaļām vai sportiskām aktivitātēm? Tas taču ir pašsaprotami. Tiekamies 26. oktobrī Dammes Liepas LV. Par nākamā gada valsts budžeta prioritātēm un brāķiem. Par to, kāpēc Brisele liedz Latvijai fondu naudu ieguldīt lauku ceļos. Saeimas deputāte Iveta Grigule aicina uz tikšanos iedzīvotājus Valmieras kultūras centrā 25. oktobrī 2017. un 1. novembrī Ogrē. Izbaudi gardās dienas Forevers tirdzniecības vietās visā Latvijā. Tagad tev tuvākajā Forevers veikalā iecienītajiem gaļas izstrādājumiem ir super gardas cenas. Tieši no ražotāja, tieši tev, Forevers. Riepu sezona ir klāt! Mājaslapā Riepu centrs LV redzams tas pats, kas noliktavā. 10 000 riepu! Cenas? Ha! Smieklīgas! Piegāde? Bez jokiem! Un bez maksas! Rīgā, Pierīgā, Jūrmalā! Ja gribi, lai riepas arī nomainām, atbrauc ciemos uz Jūrmalu sloku! Riepas un mūsu kontakti – Riepu centrs LV. Ja Rimi produktu kvalitāte neatšķiras no citiem lieliskiem produktiem, atliek salīdzināt cenas. Līdz 24. oktobrim ideālām omletēm, vēršacīm un pankūkām 10A kategorijas M izmēra olas Rimi tikai 59 santīmi. Visiem Rimi makaroniem 20% atlaide. Produktu līnija Rimi maksā mazāk, dzīvo labāk. No 21. oktobra līdz 10. novembrim iesaki 3 spilgtas ģitāru partijas, visu laiku labāko ģitāras motīvu Top 100 un laimē vienu no 50 Latvijas pirmās roka kafēnīces dāvanu kartēm, kā arī ielūgumus uz Radio SVH Rock dzimšanas dienas svinībām 14. novembrī. Vairāk internetā Radio SVH Rock LV. Atgriežoties pie, nu pat kā skanējušās grupas, tāpat nebija grupa, tā bija vokāli instrumentālais orķestrs, tas bija Neptūns, jā. Es aizgāju armijā, tad latviešu estrādē bija Margarita Vilcāna Nojārs Grīnbergs tikai, un es atnācu atpakaļ, un bija krēdo, svaradušies manas probūtas laikā pēc armijas krēdo, līvi, Varavīgs. Pērkons, varavīgs un Ogres estrādē pirmo reizi, varbūt vienā no tevis pieminētajiem gadiem es ieraudzīju milzīgu sastāvu ar pūtējiem, jā, tādu Neptūns, kurā pa priekšu plandīja, matiem plandot bija frontmens Aivars Brīze, un turpat blakus tikpat gariem matiem, tikai ne tik viļņainiem, bet tādiem gariem taisniem Ainars Virga, lūk, divas lielas personas blakus, un turpat blakus arī bijušais zodiāka taustinieks Jānis Lūsēns. Lūk, kāds bija pavērsiens noticis pāris gadu laikā, un latviešu roks, kā saka, bija absolūti dzīmis. Jā, nu tad ļoti liela varbūtība, ka pie bongām es biju tieši tajā laikā, jo tas ir tas jā. Mana laika sastāvs, un lielais pārmaiņu laiks Neptūnā, kad lielo orķestri un es atvainojos viņiem, protams, nu, toreiz mēs tā viņu saucām par vecajiem solistiem, Jānis Polis, Jānis Narkevits un šķiet Anita Ozola, nu, tā kā tika mazliet, tā kā, nu, bīdīt malā, un nāca jaunie vārdi, un viens no jaunajiem vārdiem bija Aivars Brīze, jā, un tur bija interesanti, jā, jo es jau biju šajā grupā, šajā sastāvā uzaicināts, man uzaicināja Ainars, kurš tu bija tik uzaicināts atkal kā ģitārists, un parādījās arī Aivars ar trombonu, un tolaik viņš mācījās Liepājas muzikas vidusskolā apgūt trombonu spēli, un katrā otrajā dziesmā viņš pūta trombonu, jo dziesmas, ja nemaldos, sākotnē viņam bija kaut kādas divas iedalītas. Un viņš pamazām pārņēma iniciatīvu, un arī Jānis Lūsēns, kurš bija atnācis pēc konservatorijas kā
jaunais ansambļa vadītājs tādā norīkojumā. Nu, ņemiet vērā, tas ir 83. Gads, ja nemaldos. Tur darbojas vēl tāda padomu laika, kā saka, standarti un, likmes. Nu jā, un tad šis sastāvs uzņēma apgriezienus līdz, ja nemaldos, 86. Gadam, kad pirmo uz Līviem paaicināja tieši Aivaru. Un mēs ar Ainaru palikām Neptūnā un mazliet bijām tādi kā, nu, tā kā aplauzušies, kā mūsu čamaks, nu, labākais draugs faktiski, nu, tajā laikā, ar kuru, nu, es nezinu, viss tika darīts un sapņots, un pēkšņi viņš aiziet uz Līviem, un Līva bija milzīga tajā laikā, un, protams, vienmēr viņi bijuši tādi, un paliks arī, un, nu, necik ilgi jau nesanāca, laikam, kādu pusgadu, kad viņš bija Līvos, un kad aizgāja Eriks, un Ainaru uzaicināja, un es paliku Neptūnā no saviem draugiem viens, tātad nāca Tomas Kleins un Zikrīts Muktpāvels, un tad mēs vēl kādu brīdi turpinājām, bet, nu, Neptūns jau faktiski tad arī vairs nebija, bet nu, Līva bija, Aivars bija aizgājis uz Līviem, Ainars bija uz Līviem, un es biju kā tāds malējais brālis, kurš varēja tikai iet uz mēģinājumiem un piedalīties mēģinājumos un skatīties, kā tās lietas pa īstam notiek. Tu tagad arī esi iemucis iekšā ārpus redzamības robežas, ja mūsu video streamā tieši tādēļ tev ir laiks noteikti, nu, iet kritīgi kadrā atcerēties. Mm. Nu, kā Neptūna laikos piesēsties pie bungu konflikta, ja, un tādā mūsu mazā improvizētā sastāvā. Jā, šodien Gunters Mucinieks pie taustiņiem, jā. Un Feliks Ķiģelis ar savu ģitāri un arī pie mikrofonu. Un Gunters šovakar viņš Jelgavā stāvēs pie perkusijām, bet tagad apsēdies pie sava bungu konflikta. Puiks, ko jūs esat gatavi mums nospēlēt? Rudenī viņa kā rupmaize siltiem gabaliem laužamā ziemā gabatā sildītu es viņu kā burkānu graužu ziemā gabatā sildītu. Kļūst tik pavasar viegla, saule, ko vienreiz var iegūt, saule, ko nevar vairs jaudēt, saule, ko vienreiz var iegūt, saule, ko nevar vairs jaudēt. Pāri galzētas skūkiem austoša zelta kontrabanda mana kabatas baterijām saule, ko vienreiz var iegūt saule, ko nevar var zaudēt saule, ko vienreiz var iegūt saule, ko nevar var zaudēt. Saldus Sauli, radio SVH dzīvajā tiešajā eterā, tādā improvizētā sastāvā, bet skanēja absolūti dzīvi.
ar visu, kas izriet no dzīvās, dzīvās mūzikas. Arī Aivars bija dzīvās mūzikas piekritējs vai neelit, lai gan jūs uzstājāties šad un tad fonogramu pavadījumā. Tomēr viņš vienmēr ir pastāvījis par to, ka muziķim ir jādzied ar dzīvo sastāvu. Nu, protams, nevienmēr to varēja atļauties, bet tik un tā. Vai Aivaram izdevās medzīmē laikā tomēr pievērsties arī trombonu spēlē, vai viņš vispār to likt pie lūpām? Nu, tas jau tāds bišķi smieklīgs jautājums par to trombonu. Man liekas, ka trombonu viņš pēdējo reizi ir spēlējis, tad, ka viņš vēl bija pavisam jauns un zaļš. Nē, nav viņš pieskāries trombonam, viņš kaut kad pirms kaut kāda gada mēģināja nevis spēlēt, bet kaut ko iepūst. Nu, es nevaru atkārtot tās skaņas, kas tur nāc ārā. Bet trombons nav tas. Viņš, protams, bija vienmēr teicis, es esmu trombonists, ja man ir plaušas tādas, ka man ir trombona plaušas. Tas viss ir labi, bet viņš jau nebija, viņš nebija instrumentālists, viņš bija dziedātājs. Un, protams, viņš piespēlēja ģitāru klāt, vienmēr, kad viņš dzied. Viņš piespēlēja sintezātoru, kad viņš dziedāja, kad mēs kopā dziedājām. Tā kā tas bija, tie bija divi galvenie instrumenti, bet pats galvenais, protams, bija balss, un tā ir neatkārtojama. Es domāju, ka Latvijā tādas vairs nav. Tā gan viņa balss ir ļoti kolorīta un atpazīstama. Aivars arī beidzamajā laikā ne tikai baudīja mūziku, bet arī ļāva mūziku apgūt citiem. Ļaudīm ļāva saprast, ko nozīmē mūzika, ko nozīmē dziedāšana. Vai tu vari pastāstīt nu, kaut dažos teikumos par to? Jā. Viņš strādāja divās darbvietās sociālās integrācijas valsts aģentūrā, kur viņš, kā pats teica, mācīja cilvēkiem saprast mūziku un izjust mūziku. Viņš mācīja arī dziedāt šos cilvēkus. Tie bija gan audzēkņi, gan pasniedzēji, cilvēki ar īpašām vajadzībām. Mm. Un viņi bija tie, kas pirms tam vispār nekad mūžā nebija dziedājuši. Mēs jau paiet diviem gadiem apmēram, kad šie cilvēki jau dziedāja, un mēs kopā braucam koncertos Ziemassvētku rozē, ko rīkoja Latvijas evaņģēlis kulturiskā baznīca. Un tie bija brīnišķīgi un neaizmirstam koncerti. Un otrā darbvieta, kur viņš strādāja, bija Bulduru dārzkopības skola, arī tur to pašu viņš darīja. Un arī tur veidojās spēcīgs kolektīvs, un man ir pat grūti saprast, kā tie cilvēki tagad bez viņa iztiks. Man ir ļoti grūti to saprast. Vai tev bija iespēja būt kāda no šīm nodarbībām, varbūt jūs mājās par to aprunājāt, kāda bija viņa metodika mācīt par mūziku? Drastiska metodika. Ja cilvēks domāja, ka viņam jāelpo ar plaušām un nevis ar diafragmu, jā, tad viņš teica, tu vispār neelpo. Un tad viņš lika cilvēkiem gulēt uz madracīšiem, un tad viņš spaidīja to diafragmu un mācīja, kā viņam skaņas vispār jāizdveš ir. Jā. Nu, protams, visu laiku guļot dziedāt nevar dziedāt arī stāvus. Bet nu, katrā ziņā viņš bija ļoti, ļoti prasīgs pedagogs, un mēs pēc tam mājas pārunājām, kā viņš to ir darījis. Viņš bija ļoti neapmierināts, ja cilvēki kaut ko neapgūst tik ātri, cik viņam gribas. Viņš bija nepacietīgs ļoti, viņam vajadzēja rezultātu tulīt tagad šajā mirklī un nevis vēlāk. Kā viņš strādāja pie jūsu duetu izveidošanas arī tikpat drastiski? Apmēram, jā, vēl drastiskāk. Viņš teica, tu te beidz dziedāt koristes balsī, kas tas ir, ko tu tur ņaudi un... Nu, vispār diezgan skarbi tas bija, jā, bet, nu, beigās, ka es kaut ko tomēr apgūtu, tādu mēs grūtgalvīt esmu. Es tā apguvu, un tā viņš ļoti retu reizi pateic, nu, šoreiz bija tā nekas. Viens no jūsu populārākiem duetiem ir dziesma Tikai nesaka nevienam. Jā. To jūs arī dziedājāt septembra beigās uz Dzintara koncertu zāles skatus. August beigās, jā. Skaista melodija. Brīnišķīga melodija, Raimonds Pauls un Gundars Račs. Man gan te par rokā ir viena cita maestro Paula dziesma Paranoja, kur ir iedziedājis Aivars Brīze. Tas ir cits stāsts. Tik un tā, tā ir Aivars Brīzes. Tas ir Aivars Brīzes repertuārs, bet es negribētu tagad pie šīs dziesmas uzkavēties. Drīzāk jau pie tās, kur tu man iedevi iepriekš, Gunter. Štruns par bitēm. Es arī vienmēr jauc štruns par medu, kad tik bites manas ziedas zaros dūds. Un šī ir Jāņa Lūsēna dziesma, kur ir kā otra ierakstīta pēc tās pirmās, ko tu pirmīt atskaņoji. Jā. Šī ir otra dziesma, kas bija pazudus neglābjām. Un pateicoties skaņa režisoram Andrim Grīmērgam, viņa dīvainā kārtā, pasakainā kārtā, jāsaka, ir saglābt, jo viņa nav skanējusi vismaz 20, vairāk kā 20 gadus, pilnīgi noteikti. Viņa bija pazudus
tikai kaut kādā kasetes variantā, un Lūsēnam nepatika arī šis ieraksts, viņš nebija apmierināts, un faktiski viņš netika īsti publicēts, un tagad Radio SDH klausītājiem būs diezgan unikāla iespēja noklausīties, nu, par kvalitāti atvainojiet, viņi ir, nu, kā, no kasetes pārkopēti, no kasetes, tiešām no kasetes pārkopēti, jo viņi, ja nemaldos, netika nodot atatīs radio fondos, tur bija kaut kādas problēmas, daļa ieraksts kvalitātes, nu, tolēk bija jāiziet arī cenzūra, un netika novērtēts, un nebrīnīties, ja šī dziesma jums atgādinās kaut ko no Jura Kolakova, jo Jānis Lūsēns ar Juru Kolakovu tolēk bija ļoti labi draugi, un abi izmantoja Māra Melgalu tekstus, un diezgan konkurēja šajā žanrā, tā kā, nu, aiziet! Mēdu ēdis, tā kā smaidu lupā pie.
Lielāki pirkumi, lielāki bonusi. Cūkas lāpstiņa bez kaula, lats 79 kg. Saldais krējums rasa tikai 45 santīmi. Un ķirbji sākot no 22 santīmiem kilogramā. Prisma – izdevīgi pirkumi visai ģimenei. Tas tev, tam, kas pamostas pirms saulēkta, jo darbs negaida. Lai kas tu būtu, celtnieks, elektriķis vai kurjers, šis ir tieši tas, kas tev vajadzīgs. Uzticības vērts kompaņons. Kaut kas daudzpusīgs un jaudīgs, spējīgs paveikt jebkādu darbu. Tāds kā jaunais Toyota ProAce vai neapturamais Toyota Hilux. Profesionāli kompaņoni, kopā ar kuriem darbs vienmēr tiks padarīts. Nāc uz testa braucienu tuvākajā Toyota pārstāvniecībā. Pēc žurnāla Autobild Latvija jaunāko numuru un piedalies ziemas braukšanas testos biķerniekos. Izvēlamies lietotu Mercedes S-klasi vai BMW X3. Lielais ziemas riepu tests ir klāt un tas pamatīgi uzkurinās atmosfēru riepu tirgošanas vietās. Ja neesi Autobild Latvija abonents, vēl vari paspēt abonēt līdz 27. oktobrim par labāko cenu šogad. Veidojot budžetu, valdība nedrīkst pieprasīt ministrijām nepārdomātas un sasteigtas nodokļu palielinājumus. Nav pareizi budžeta veidošana saistīta ar nodokļu celšanu. Nodokļu politikai taču jābūt pārdomātai un vērstai uz attīstību, nevis tādai, kas aizlāp šodienas budžeta caurumus. Sasteigt jaunu nodokļu ieviešanu, kad uzņēmumi jau tā cīnās par izdzīvošanu, ir nepieļaujama. Mazie uzņēmumi ir 95% no Latvijas uzņēmumiem, daudz no tiem mikrouzņēmumi. Palielināt mikrouzņēmumu nodokli un ieviest jaunu valdes locekļu nodokli ir tūredzīga politika. Taisn otrādi, mums būtu jāatbalst mazie uzņēmumi, ja gribam darba vietas un lai uzņēmīgi cilvēki paliek Latvijā. Einars Repši, Latvijas attīstībai. Un tā turpinām raidījumu pieminot un atceroties tos brīžus, kad esam bijuši kopā ar Aivaru Brīzi. Lūk, arī viens no, vēl viens no līviem, Guntars Mucinieks, taustiņ instrumentālists. Par Aivaru, kāds tev? Kāds ir tavs Aivars? Nu, Aivars patiesībā bija humora pilns vienmēr. Teiksim tā, viņš vienmēr mācēja. Bet tiem līviem tas līvu humori, viņš arī bija stipri īpatnējis. Dažkārt to sapratām mēs paši tikai. Bet, nu, pa lielam optimistisks cilvēks. Vienmēr, kā teikt, tāds enerģisks. Viņam vienmēr bija idejas. Pastāst kādu? Nu, viena tāda smieklīga ideja bija, kad mēs bijām Vācijā, es atceros pirmos reizes, kad mēs, tad vēl bija Rietuma Berlīna, Austruma Berlīna, mēs ar tiem pirmajiem koncertiem startējām. Tad mēs vienā klubiņā uzstājāmies, un Aivars pēkšņi uz skatuves parādījās ar tad maz to te kabats lukturīti, nu, tad tumsā. Viņam bija savu fīču kaut kā, kā teiksim, tagad tā dziesmā viņš ir izdomājis, vai, ka tur tagad viņi ļoti labi noderēt, un viņš paspīdinās viņu. Tāpēc, kad, nu, visiem pārējiem tas bija tāds liels humors, bet, nu, tā brīdī tas bija interesanti, tas bija forši. Kā bija Raivar, kad viņš ieradās līvos, vai viņš tika uzskatīts par kā jauniņo, vai tas... Tur jau tas, kad es patiesībā pēc Aivaru ierados līvos. Aivars jau tu biji jauniņi. Jā, tu es biju jauniņis. Mm. Nu, un tad kā jauniņo, ko viņš te lika darīt? Kā jauniņo, tur bija daudz, tur bija viss visādi. Tur, nu, tad ir jādomā visi tie atgadījumi, jo patiesībā tie joki jau bija visādi. Nebija līvos tādi, jā, tādi iesētīšanas procesi, kā bija. Ekvatoru šķērsojot iemet ūdenī vai... Nē, tik traki nebija, tur bija vēl tajā laikā... Es tagad neatminos, kā tur īsti bija tas konteksts tam, bet tajā laikā bija tādas saldās limonādes tirgoja tarhūnas. Jo tagad arī ir. Un? Un tad nezinu, Aivars saistīja to ar mani, jo man bija, viņš bija ievēros laikam, ka es viņu diezgan bieži lietoju. Tajā laikā, un tad viņš tur man apcēla ap to. Tur bija iesaukt zaļais. Nu, bet mums... Labi zaļais, Guntar, man liekas, mēs varētu šajā stundā vēl
kādu dziesmu. Oh, jā. Liet lībi. Zīlīte galoga rūtiņ, tā manā dvēsele mašķiet. Bez tevis dzīvotai tik grūti, pie tevis tagad piet. Zīlīte galoga rūtiņ, te mani jūta vienīgā. Es dienu ja diņu manu krūti, lai visu pārsteltā. Bez tevis rodu, nav vairs vairs, kas širtu mūs. Es tavās rokās visu dodu, kas mani bijis ir un būs. Nu lienu, lai bez tevis rodu, bez nāras vairs, kas širtu mūs. Es tavās rokās visu dodu, kas mani bijis ir un būs. Radio SVH klausītāji, redījumā, kurā mēs pieminam leģendāro Līvu Aivaru Brīzi, mēs atgriezīsimies tūlīt pēc jaunākajām ziņām.